Es nezinu. Man tas ir garīgi, es puses apsolēju kaut ko jaunu šodien izmēģināt no alkohola. Mīs ir ļoti labas. Nu, ko mēs ierosim? Mums ir kaut kas labs? Nē, mēs nedzeram. Jūs ko? Da, ko jūs kā mazā? 700 grāmiem? Nē, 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 mēs nedzeram. Jūs ko? Zīkaļas. Daudz uzdots uz rītdienu. Vēl mums arī pārbaudies darbs tīk. Jā, kad ir vēpājot, kad ir šodien tev kliedzi ķīmijas skolotāja? Es neizpildīju mājasdarbu. Man liekas, tas nav vajadzīgs. Man vakar bija svarīgāk dabūt mums alkoholu, nekā pildīt šo mājasdarbu. Priekš, kā mums ķīmija būs dzīve? Desmu matemātiku un latviešu nepildu. Man tas... Es neredzēju vai jēgu.